Ну, под скалом снова скажется. Понятно. О, сын, что на близко довести? Ну, ну, хорошо. Да. Арма мене отбил, да? Фу. Gatavs, atvienu to nākotu. Paga, man atvērts? Tu tajā spēcgierā iegājis? Jurč, man atvērts? Es pieņemu, ka ļoti ātri tevi palitūt. Es tevi atvērts. Bet mani atvērts? Visiem antēri pieejam. Man nokrišu ērmu. Paprolēju, paņem. Rikol, pēc mums šodien paprolēju. Paga, bet tev otrādies, ka man atvērts? Nē. Ā, fū, pagaidi, es turu piedi. Ir kaut kāda saules kaut kas. Jā, Jurč, ir kaut kāds saules? Jā. Jā, vienkārši pagaidu. O, pagaidu, tu jau šeit kaut piedzimt. Nu, aiziet, jāģeliet. Jurč, bez glāzes jau tā. Man ir čukās tā, ko. Mīko vai ne vietās? Tad laikam tā. Ar antēru ir tā, tiešām? Par ko video? Ah.